Netālu no Lielupes Kalnciem ielas stūrī Jūrmalā atrodas īpaša ēka, vai arī pats parastākais veikals, kā mēs uz šo namu skatāmies. Brīvmākslinieks Oskars Ozols un nama īpašnieks Jānis Vītols konkursā Gada balva dizainā 2009 saņēma simpātiju balvu, taču arī bez tās šeit valda īpaša gaisotne. Vita šeit esošajā zivju veikalā saimnieko 3 gadus. Kaķi uz veikaliņa fasādes, gaidoši murrātāji pie veikala durvīm un kumodi ar pircēju sanestām lietām veikalā pašā. Vita saka, mazais veikaliņš ir kā klubiņš, uz kuru cilvēki nāk parunāt par dzīvi, atnest kādu dīvainu veco laiku krājumos atrastu lietu vai sen izlasītu grāmatu. Vēl te ir Vitas meitas Agneses veidots bruņurupucis, ir mazi pircēju sanesti nieciņi, kuri tā patīk bērniem un kurus Vita nepacietīgiem mazuļiem labprāt atdod. Bet Jānis ir uzņēmējs ar mākslinieka garu. Šīs ir viņa mājas, un mājām jau jābūt īpašām. Atjaunojot savu īpašumu, vēlējos atjaunot arī to sajūtu, kas Jūrmalā ir valdījusi līdz 40. gadam, un parādīt to, ka Jūrmala var būt ne tikai jaunā viļņu un turistu pilsēta, bet vieta, kur zied ceriņi, saulē gozējas kaķi un cilvēki laimīgi vada savas dienas. Uz tikšanos Jūrmalā!